Nu, reāli es tirgojos, pērku, pārdodu tikai Rīgas biržā. Es, protams, jāatzīst, vairāk sāku piesakot Lietuvai, Igaunijai. Nu, Amerika, tikai paskatoties fonu. Un tas ir tikai viena iemesla pēc. Man apjoma nav nekādi uz kaut kādu tur kopējo fonu, bet ja es ar savu apjomu reizēm dienā uztaisu 3 līdz 5% Rīgas biržas pārdošanas apjomu, tad sajūties tāds, nemaz tik nesvarīgs es neesmu. Ja? Bet no otras puses, redz, es mīlu vispār darīt lietas un ieguldīt lietās, kuras es saprotu. Kuras es saprotu pašā saknē, kāds ir tas bizness, ko viņš dara, un kuram es arī spēju daudz maz izsekot līdzi. Pārsvarā es skatos biržas uzņēmumus, kuriem ir, nosauksim viņu par vajag produktu, kur veids reāli ražošanu, kuram ir reāls tirgus, kurš būs jebkurā gadījumā ar kaut kādām svārstībām, bet šis uzņēmums veiks savu darbību, ja viņa produkts ir nepieciešams. Whatever, Latvijas gāze, Olēmfarm, Grindex, tur visur ir apakšā produkti, kas ir nepieciešami. Neveiksmes stāsts, bet par to, kāpēc es nolēmu atgriezties Latvijas gāzē. Ja? Ne tikai tāpēc, ka tīri principi pēc man bija un jaunības domības pēc pārdevu, lai katru gadu nesaņemtu dividendes, bet arī citi iemesli pēc. Man patīk tā sinerģija. Es pērku pakalpojumu no Latvijas gāzes, tātad apkurē lietoju viņu gāzi, un esmu šī uzņēmuma īpašnieks. Viņi man samaksā dividendes, tad es samazinu savas gāzes izmaksas. Dividendžu uzņēmumi būtu svarīgi un ņemami tomēr kaut kādā portfelī sadalot riskus. Ja? Portfels ir jādiversificē, lai vai cik viņš liels būtu. Protams, tu vari iet uz visu banku un izvēlēties kaut ko vienu pēc savas izpratnes vai pēc fona un noskaņojuma, bet tas ir riskanti. Tas ir riskanti. Tāpēc, protams, ka tajā pašā laikā tu jau var nebūt aktīvs tirgotājs. Es neesmu aktīvs tirgotājs. Es reti pirkšanas pārdošanas darījumus veicu, jo es to arī uztveru kā tādu īsāku vai garāku termiņu, bet tomēr ilgtermiņu. Tāpēc, protams, kad iegādājies Latvijas gāzi, paņem vēl no Lietuvas, Igaunijas kādas regulāri dividendžu maksājošas uzņēmumus. Foršs noguldījums. Nevis banka iegulda tur. No tehniskā viedokļa, protams, ka tas absolūti nav sarežģīti. Ir internets, ir internetbanka. Tu neatejot no datora izdari pirkšanas vai pārdošanas procedūras, nezvanot uz banku vai neiesaistot tur tieši brokeri. Protams, kad es nespēju un arī negribu izsekot visiem uzņēmumiem, bet lasu ceturkšņu pārskats, bilants, peļņas zaudējums, kaut ko sarēķina rādītājs, kādas es gribu redzēt. Redz, varbūt, ka man tās domas arī kādā brīdī mainīsies, bet joprojām es pieturos pie nesauksim viņu par stratēģiju, bet pieturos pie nosacījuma, kad tu vari atļauties iet biržā ar tādu summu, kādu tu esi gatavs zaudēt.